Nedēļas notikums. Nu, par godu manai nesenai vārda dienai arī, protams. Sveicam vēlreiz arī visu klausītāju vārdā un skatītāju vārdā. Man ļoti daudz neskapēc dzimšanas dienu apsveica. To jūs varēsiet 21. jūnijā izdarīt. Jā, bet nu, vēlreiz, bet jebkurā gadījumā liels paldies visiem. Bet mēs ielikām starp trim kandidātiem, ielikām trīs čaļus. Nekad vēsturē pasaules junioru čempionātā Spidvajā nebija triju Latvijas motobraucēju. Francis Guss trešais pusfinālā. Pārliecinošākais. Daniels Kolodinskis viņam papildbraucienā tikai zaudēja par trešo vietu, viņš ceturtais. Un Ernests Muģešonaks papildbraucienā par pēdējo ceļazīmi uz finālu. Izrāva, četri jā. Viņa tikās pārliecinoši uzvarēja un izrāva, kas saka, pēdējo ceļazīmi arī uz pasaules čempionāta pusfinālu. Bet tas interesantākais fakts ir tāds, ka Latvija ir vienīgā, kurai ir trīs dalībnieki pasaules junior čempionāta fināla posmos. Pat lielvalstī Polijai divi, Zviedriem man liekas viens, Dāņiem divi. Nu, varbūt ne, Zviedriem arī divi. Jā. Nu, protams, vēl ir tās wildcard, jā, tur gan jau, ka vēl kādam Polijam iedos, kā tu neiedos, jā, lielvalstīm. Bet jebkurā gadījumā fakts ir atzīmēšanas vērts, un tomēr tas liecina, kāda jaunā maiņa mums aug, un protams, te jau jūtams arī Rīgas pienesums, arī tajā U19 pāru čempionātā, kur mūs jau uzvarēja divi Rīgas puikas, un 7. augustā Rīgā notiek Eiropas U19 individuālā čempionāta fināls, Ernests Muģešonaks un Francis Guss tur jau ir, cerams, ka iekļūs arī Ričards Ansviesulis. Viņam vēl jāizvada savas pusfināla sacensības, man liekas, 26. jūnijā Divišovā, Čehijā. Nu, lūk, tā ne pirmo reizi mums kā nedēļas notikums ir speedways, bet junior, nu gan pilnīgi noteikti jā, pirmo nu, reizi. Jā, nu nebija jau iepriekš arī iemesli atklāt sakot, jo tomēr pasaules čempionāts ir pasaules, un juniori tur ir līdz 21. gadam, un mums tikai Danīlam pēdējā sezona juniora vecumā, bet gan Ernests, gan ir tīpaši Francis, un Francis man liekas vēl trīs sezonas juniora vecumā.